Latvijas investīciju un attīstības aģentūra šodien prezentēs Latvijas valsts tēlu stratēģiju Mission Latvija, jeb Misija Latvija. Mērķis ir panākt vienotu komunikāciju par Latviju starptautiskā mērogā, lai ilgtermiņā veicinātu Latvijas ekonomisko izaugsmu un atpazīstamību pasaulē. Uz sarunu esam aicinājuši Latvijas investīciju un attīstības aģentūras direktoru Kasparu Roškalnu. Labrīt! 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 Mēs esam bijuši zeme, kas dzied, mēs esam bijuši zeme, ko vislabāk baudīt lēnām, arī magnētiskā Latvija. Tagad priekšā misija Latvija. Kādēļ šāds lēmums un kāda tad ir mūsu misija? Kā mēs tagad sevi pieteiksim? Tas ir, man liekas, tas iepriekšā vēsture ļoti labi noved pie tā, kur mēs tagad esam nonākuši. Proti, ka mēs vienmēr esam domājuši un mēģinājuši no vienas puses pastāstīt, kas mēs gribam būt. Un vai otrs variants ir, ka teiksim, zeme, kas dzied, ir diezgan šauris. Nu, proti, ja es pieņemsim konkrēti, es nedziedu, bet dejoju, tad tas attiecīgi ar mani neasociējās. Lūk, bet, ko mēs varam redzēt, ka tas nu, katrā latvietī, kur mēs diezgan daudz esam, un šobrīd, protams, ir ļoti labs brīdis tam visam, ir tā misijas apziņa, kad ir gribās darīt kaut ko vairāk. Ne tikai pašam sev, ne tikai savai ģimenei, bet kaut kur aiziet soli tālāk. Un, ko mēs redzam, par atbalstu Ukrainai, kur mēs vienkārši ejam un palīdzam. Un mēs to darām, un neviens mums to neliek darīt. Mēs vienkārši jūtam, ka tas ir jādara. Tas pats par mūsu hokejistiem. Komanda uzvar, un, protams, bronze, kas mums ir zelts, bet milzīgā nu, tas tautas atbalsts, un arī pati komanda saka, ka tas tautas atbalsts ir tas, un neviens neliek iet mums un fanot. Mēs esam par spīti tam, ka mēs esam maza valsts, un mēs ejam un daram lielas lietas. Tas ir stāsts par mums, jā, protams, bet mēs jau varam par sevi priecāties. Bet jautājums, ar ko tad mēs uzrunājam to sārā? Jo patiesībā jau tas ir stāsts, lai mēs uzrunātu tos cilvēkus, kas ir citur, kas dzīvo citās valstīs, gan turistus, gan uzņēmējus. Kāpēc viņiem? Nu, skaidrs, ka zeme, kas dzied, daudz uzņēmējus visticamāk varbūt nemaz neieinteresē, lai taču dzied. Jā, bet tas, ka mēs daram lielas un trakas lietas, gan interesē. Mums nav naudas, lai izstāstītu pasaulē. Teiksim, mēs nevaram uztaisīt milzīgu mārketinga kampaņu visai pasaulē un pastāstīt par viduvējām lietām. Mums ir tikai otrs variants. Mēs varam darīt izcilas lietas, un tad pasaule par tām runā. Un mēs nevaram nopirkt, ka The Guardian raksta par mūsu hokeju fanu to kustību. Mēs vienkārši esam tā. Paši. Jā, viņi raksta paši. Un tas ir tas, ko mēs varam izcelt. Mēs varam izcelt tās unikālās lietas, kas mums notiek jau šeit, un beigt par to kautrēties un par to stāstīt. Un tāpēc mums ir tapis arī portāls latvija.eu. Ja tas, nu, tas portāls jau ir mums bijis, bet viņš ir atjaunotā skatā, kur šos stāstus mēs apkopojam. Un kur, jebkurš students, jebkurš no mūsu tautiešiem ārvalstīs diasporas pārstāvis var ieiet un atrast tos stāstus un noprezentēt Latviju jebkurai auditorijai. Un tajās tēmā gan par sportu, gan par kultūru, gan par uzņēmējdarbību. Un tas ir tas, ka mums pašiem jābūt tiem vēstnešiem, lai to stāstu aiznes tālāk. Bet kas šo misiju Latvijas šo strateģi ir izstrādājis? Vai tie ir uzņēmēji, tās ir kultūra vietas, tās ir pašvaldības? Kas vēl ir tā būtiski tādu pienesumu devis šai strateģijas izstrādē? Tur ir trīs gados, mums ir bijušas 11 darba grupas, kur ir visi iesaistītie bijuši, kas gan mēs sākām par to, kādas ir tās mūsu vērtības. Jo nevajag domāt par to, kādi mēs gribam būt. Ir drusiņ jāpadomā par to, kādi mēs arī esam. Jo savādāk sanāk, ka mēs visiem tikai stāstam, kādi mēs būsim, un nerunājam par to, kādi mēs esam. Un kāds ir tas latvietis? Latvietis ir no vienas puses, un, protams, mēs esam maza tauta. Un mēs viens otru pazīstam. Ar diviem rokaspiedieniem mēs varam tikt līdz premjeram. Un tas ir unikāli. Tas, protams, nav Latvijai vienīgai unikāli, bet mazām tautām tas ir unikāli. Mums patīk lieli izaicinājumi. Mums patīk tad, kad ir lielas nepatikšanas, tad mēs mākam sastrādāties. Un tas nozīmē, ka tā ziņa investoriem startautiski ir tad, kad jūs nezināt, kā atrisināt problēmu, nākt uz Latviju, mēs izdomāsim. Un mums patīk būt ļoti radošiem. Nu, ļoti radošiem. Mums patīk bieži būt pārāk radošiem, domājot jau, kas likumā nav ierakstīts, kas attiecīgi ir atļauts. Bet arī to radošumu, ja mēs viņu piezemējam, mēs spējam ar daudz mazāk, teiksim, finansu resursiem vai daudz mazākām iespējām sasniegt vairāk. Cik lielā mērā ir pētīts tas, ko ārvalstu, nu, teiksim, investori, tas, kurus mēs gribam uzrunāt, sagaida, ko viņi grib no Latvijas? Kādi pētījumi par to ir veikti?
Mēs teicām pēdējiem par to, ko vispār zina par Latviju. Un jāsaka, ka, teiksim, protams, kad ir loģiska korelācija, tie, kas ir mums apkārt, zina. Tie, kas ir Latvija, Eiropā kopumā drusciņu vairāk pa pusi, zina, kas ir Latvija. Un dažas lietas var nosaukt. Bet tās lietas, kas var nosaukt, ir pārsvarā var nosaukt dabu, kultūru, sportu. Bet ļoti maz runā par uzņēmējdarbības vidi, ļoti maz zina par inovācijām. Tas, kas mums patiesībā notiek, par to maz zina. Un tas ir tas, kas mums ir jāizceļ. Mums ir jāsaprot, ka, teiksim, protams, lietas, kas interesē investorus, tādā absolūti Excel grafikā ir absolūti skaidrs, ir darbspēks, nodokļi, pieeja kapitālam. Tās ir tās lietas, uz ko mēs skatāmies. Ja mēs skatāmies pēc nodokļiem, mēs esam Latvija ir otrā vietā starp OECD valstīm. Nav slikti. Bet mums nu, patīk, mums gribas būt nu, tādiem piezemētiem un par to skaļi nerunāt. Un ar to tas, kas mums jāpanāk tā emocija, kur mēs vispār iekļūstam tajā listē, kuras valsts tiek izvērtētas. Un to emociju, un pēc tam, jo tad, kad skaitļos salīdzina, visiem ir problēmas, arī mums ir problēmas, visas viņas ir risināmas. Bet mums jātiek līdz tā emocijai. Tieši atvēru lapu, kur jūs minējāt latvija.eu, un šeit ir piemēram teikts, ka Latvija ir pasaulē visdraudzīgākā valsts jaunuzņēmumiem, jeb startupiem, ļoti labvēlīgi nodokļu nosacījumi, startupu vīzas, vēl te dažādas cits pieejamība darbiniekiem. Te pašā laikā tieši Latvijas startupu pārstāvi. Nu, pēdējā gada laikā vairāk kārt ļoti skaļi ir runājuši par to, ka nu, tur tiem likumiem nav. Viss tā kā vai, ka patiesībā startupiem tā situācija nav nemaz tik laba. Nu, ja mēs esam vislabvēlīgākā valsts Latvijā, es nezinu, kāpēc vietējais sūdzās. Jā, tas ir latvietis. Sūdzās, mums patīk, bez pamatojuma. Mums patīk bišķiņi pačīkstēt. Jo tas mētījums par to, kāpēc mēs esam draudzīgākā valsts, nav Latvijas veids. Tas ir ASV kompānija to ir veikusi. Un viņi atzīst, ka nodokļu politika, tā vide, iespējas pret izmaksām ir draudzīgākā šobrīd Latvijā pasaulē. Tātad sūdzības no Latvijas startupa ekosistēmas ir nepamatotas. Nu, protams, kad viņas ir pamatotas, jo vienmēr var labāk. Mēs vienmēr varam labāk, un ar to mums ir jāstrādā. Bet tas, ka mēs šobrīd pēc statistikas esam labākie, par to mums ir jārunā. Mums ir zāri jāstāst, ka mēs esam labākie, un mums jāiet un par to jāpastāst, un igauņiem ir kur pamācīties. Jā, mums startup vide nav izauguši tik liela kā Igaunijā. Jā, tur ir valsts atbalsts un ir kur pielikt. Nav tā, ka viss ir super, bet ir labas lietas, un par kurām mēs jau tagad varam runāt. Jūs ļoti daudz sarunas laikā pieminat uzņēmējdarbību, investīcijas, investoru piesaisti. Vai varat nosaukt, nu, piemēram, top 3 uzņēmumus investors, kas pagājušajā gadā, teiksim, ar lielā starpniecību, ir piesaistīti mūsu valstī, kas ir tiešām investējuši ievērojams līdzekļus mūsu valstī? Mēs skatāmies no, nu, teiksim, tas pēdējais periods, par ko mēs, no kuriem investoriem mēs lepojamies, tad, protams, teiksim, Swisscom ienākšana Latvijā, Norwegian Air ienākšana Latvijā. Mēs skatāmies, kad Kerher nopirka rūpnīcas. Skatāmies pagājušajā gadā, iespējams, viens no lielākajiem bija Samsung, kuri CNT, viņiem tā Samsung sadaļa, kas atbild par būvniecību, iegādājās uzņēmumu Latvijā un plāno paplašināt. Un tas ir tas, nu, drusiņi par to ir vairāk jāstāst. Un tā lieta, ko mēs gribam panākt. Nu, tas jau ir arī jūsu darba pienākumos tiešos ietilpst par to skaļāk runāt un vairāk. Starp citu, kuri būs tie kanāli, kur tad Misija Latvija arī tiks priekšā stādīt pasaulē? Mēs skatāmies vairākos virzienos. Viens ir, protams, lieli pasākumi, kā piemēram tas pats tojošais pasaules rallija čempionāts, kas ir pasākums, kurš notiks šeit, kurš piesaistīs daudzus desmitus tūkstošu turistu, kuriem mums ir iespēja tajā brīdī ir tas fokus uz valsti. Tajā brīdī Eurosports rādīs Latviju, un tajā brīdī mēs varam parādīt, mēs varam filmēt ar Latvijas droniem, mēs varam parādīt to, kas mums ir. Mums jau ir skaidrs plāns, kā mēs to izmantosim. Nu, protams, ka mums uz katru pasākumu ir atsevišķa strateģiskā komanda, lai mēs to, kas notiek, pirmkārt piesaistīt vairāk. Un tad, kad viņš notiek, tad parādīt pēc iespējas labāk. Jā, protams, ka dažādas uzņēmēju organizācijas jau ilgstoši brīdina par darba spēku trūkumu mūsu valstī. Tāds darba spēka sentimenta indeks norāda, ka cilvēku kapitāla jautājumos faktiski nav nekādu uzlabojumu pēdējā gada laikā. Nu, skaidrs, ka arī potenciālam investoram tas ir ļoti svarīgs faktors. Un ja esošais investors jau norāda, ka ir problēmas, liels problēmas stagnācija, tad kā vispār piesaistīt jaunu investoru?
Nu, jāsaka godi, jā, protams, tā ir cilvēka kapitāla problēma. Ir problēma, kas mums jārisina arī īstermiņā, vidējā un ilgā termiņā. Un tur ir trīs dažādi ātrumi, kas būtu jādara. Bet būtiski arī tajā pašā pētījumā, kur investori norāda, ka ir stagnācija, 80% no investoriem norāda, ka viņi turpinās investēt. Nu, kas nozīmē, ka mēs zinām arī citās valstīs ir problēma ar cilvēku kapitālu. Un tā ir tāda paļaušanās, ka mēs tiksim galā kā valsts ar to cilvēku kapitāla trūkumu, kādēļ te viņi turpina investēt? Jā, viņi paļaujās uz to, ka mēs saprotam, ka vidējā un ilgā termiņā mums ir plāns, kā mēs varam, tāpēc, ka mēs esam diezgan digitāli, mēs spējam aizsniegt katru individu, mēs spējam paskatīties, kas ir tās profesijas, kas pēc 5 gadiem nebūs vajadzīgas, un viņam šobrīd jau sāk piedāvāt apmācības, lai viņas varētu nu, pēc 5 gadiem sniegt lielāku pievienoto vērtību. Jā. Vēl pavisam īsi par citiem tematiem. Šorīt stāstījām Michelin jaunākajā ceļvedī Igaunijā 34 restorāni. Minēti, divi no tiem arī saņēmuši tās pilnvērtīgās Michelin zvaigznes, pārējiem cita veida atzinības. Pagājušā gada izskaņā tika ziņots 150 000 eiro novirzīti gastronomijas potenciāli izpētēji šeit Latvijā, nu, saistībā tieši arī ar cerībām iekļūt Michelin ceļvedī. Vai jau ir rezultāti, vai arī kad tie ir gaidāmi? Nu, gaidāms, es varētu teikt, ka pirmšķietami gaidām varētu būt kaut kāda rezultāta šī gada nogalē. Tikai? Vesels gads tātad? Tas nav ātras process, tas ir iepriekšējais, jāsaprot, ka iepriekšējais tas pirms pētījums tikai liecināja par to, vai mums ir iespēja. Ir saņemta indikatīva atbilde, kad iespēja ir. Un tagad mēs esam procesā, lai sāktu vērtēt pilnvērtīgo vērtēšanu. Tur ir gan par zvaigznēm, gan par to katalogu, tā kā tas ir process. Pavisam īsi domājot par turistiem, kuri iebrauc šeit Latvijā, mēs šorīt ar Sigurdu tieši runājām, ka tas, kas mums ir pārsteidzoši, daudz valsts lidostās. Tad, kad cilvēks dodas ārā no lidostas, tad tieši tajos izejas koridoros tiek izvietot ļoti skaisti attēli ar tās attiecīgās valsts skaistākajām vietām, nu, tādējādi veidojot savu vēstījumu. Ir kādi plāni, kā šo kanālu izmantot, parādīt, es nezinu, mūsu pili, to pašu Rundāles pili, kas oficiālajā mājaslapā daudzās valodās nav nemaz atrodama, un parādīt citas Latvijas bagātības. Ja to Rundāles pili stāsts mēs uzlabojam, bet... Vēl bet tas, nē, šodien pārbaudīt. Jā, tas ir, nav tik valsts pārvaldē, nav viss tik vienkārši. Bet tas, jā, mēs esam domājuši par to tieši, kā to ienākšanu un izeju no Latvijas ar dažādiem koridoriem, tajā skaitā arī lidosta Rīga, lai tas pozicionējums. Tagad mums ir ko stāstīt, un tas, kas ir būtiski, kad, to, ko mēs gribam pastāstīt, kad apmeklējot Rundāles pili, vajadzētu izbraukt arī ar velospēdu amfībiju, kas ir ražot Latvijā, un iespējams ierakstīt meža smaržu ierakstu aparātā, kas arī izgudrots Latvijā, lai varētu smaržu ierakstīt. Bet šeit vēstījumi tur būs pieejami? Tur ir, droši vien būs process, un es tagad jums nepateikšu, vai tas būs rītai parīt, bet pēc šī mēs tagad varēsim sākt ar to darboties, un noteikti jau tagad ir pēc Covid arī turismas atjaunojies, un tas kanāls paliek aizvien svarīgāks. Un pavisam īsi, sarunas noslēgumā aizvakar ievēlēts jauns valsts prezidents. Vai ir kas tāds, ko jūs sagaidāt? Viņa lomā valsts tēla atpazīstamības popularizēšanā investīciju piesaistē? Nu, ar Rinkeviča kungu mēs esam vairākas reizes braukuši dažādos, teiksim, nu, šajos te braucienos kopā ar uzņēmējiem un kā ārlietu ministra amploā. Un, manuprāt, tā sasaiste ir ļoti laba. Un tai vajadzētu turpināties, jo ja valsts prezidents aktualizē to ekonomiku kā vienu no prioritātēm, tas, protams, atver durvis, kas savādāk mums ir slēgtas. Ko, lai misija Latvija ir iespējama, misija ir ārkārtīgi veiksmīga misija, jo tiešām mēs esam pelnījuši, lai mūsu vārds izskan skaļi un tālu. Paldies. Paldies arī par sarunu Latvijas investīcijas un attīstību aģentūras direktors Kaspars Rodas.